Lai aprīlī gaidāmais elektrības cenu pieaugums sagādātu vieglāku finansiālu sitienu sociāli mazāk aizsargātajiem iedzīvotājiem gan valsts, gan Latvenergo šīm ģimenēm paredzējusi naudas atbalsta sniegšanai. Turklāt summa ir ievērojama aptuveni 6,3 miljonu eiro. Kaut arī līdz elektrības tirgus atvēršanai atlikuši 2 mēneši, sociālās palīdzības sniegšanas kārtība joprojām nav izstrādāta. Sīkāk stāsta Kārlis Roķis. Lai mazinātu sociālo spriedzi elektroenerģijas patērētāju atbalstam, kopumā plānos tērēt vairāk nekā 6 miljonus eiro. 3,8 miljonus no valsts budžeta, bet aptuveni 2,5 miljonus eiro Latvenergo piešķirs dāvanu karšu veidā daudz bērnu ģimenēm. Lai arī tirgus atvēršana gaidāma drīz, kārtība, kā palīdzību nodrošināt, aizvien nav izstrādāta. Pieņemot likumus, kas saistīti ar enerģētikas, gan tirgus atvēršanu, gan arī atsakoties pakāpeniski no obligāta iepirkuma, ir radusies situācija, ka tā steigā pieņemot īsti nav saprotama kārtība, kādā veidā mēs atbalstīsim asturīgās ģimenes. Ministrs ir pārliecināts, ka attiecīgā sistēma tiks izstrādāta līdz 1. aprīlim, kad paredzēta elektrības tirgus atvēršana. Gadā vien trūcīgā mājasaimniecība varētu saņemt aptuveni 60 eiro atbalstu. Tiešā veidā nauda gan netiks izsniegta. Palīdzību pašvaldības sociālajai dienestam sniegs dzīvokļu pabalstu veidā neatkarīgi no tā, kuru elektrības patērētāju būs izvēlējusies trūcīgā ģimene. Amatpersonas norāda, ka saņemt šo pabalstu varēs vien 3 gadus. Mūsu piedāvājums ir, ka viņus vajadzētu iezīmēt konkrēti, teiksim, elektrības cenas sadardzinājumu, jo tā viņi ir cieši saistīti ar šo, pie tam arī ir šis pasākums ir terminēts līdz 2017. Gadam. Tātad šādam pabalstu veidam, specializētam pabalstu veidam, kas kompensē trūcīgām personām elektrības cenu samazinājumu, un vajadzētu, teiksim, darboties speciāli, neatkarīgi no dzīvokļa pabalstu, kurš sevi ietver tur malkas iegādi, samaksas par kurināmo daļēju vai citus, teiksim, jo viņš nav ilglaicīgs. Latvenergo katrai daudzbērnu ģimenei piešķirs elektroenerģijas dāvanu karti 750 kWh. Tomēr arī šī atbalsta sniegšanai precīza kārtība vēl nav. Iespējams, ka cilvēki tam varēs pieteikties elektroniski un nebūs vairs jādodas uz sociālo dienestu kā līdz šim. Pēc dāvināto kWh izlietošanas patērētājs varēs brīvi slēgt līgumu ar kādu no citiem enerģijas tirgotājiem. Tiesa arī šis pabalsts nebūs mūžīgs. Vai līdzīgu atbalstu Latvenergo plāno sniegt arī nākamgad? Pašlaik mēs esam lēmuši par atbalstu 2014. Gadā, ņemot vērā to, ka nu, šis cenu pieaugums notiek tieši šogad. Nākošajā gadā, nu, vismaz mūsuprāt, šādiem būtiskām elektroenerģijas cenu izmaiņām, vismaz biržu cenu rezultātā, mūsuprāt, nevajadzētu būt. Tad varētu teikt, ka tas ir tā kā vienreizējs, ņemot vērā, ka šogad gaidām šis zināmais pieaugums. Tieši tā. Kaut valsts un Latvenergo iecerējusi sniegt palīdzību saviem klientiem, tos kritiski vērtē paši atbalsta saņēmēji. Inga ir 6 bērnu māmiņa. Lai gan viņa ar vīru ir uzņēmēja, ģimenei svarīgs katrs cents elektroenerģijas rēķinā. Tās kartiņas dod, bet viņi neprēķina to, ka teiksim, daudz bērnu ģimenes arī nu, 3 reizes vairāk nodedzina to elektrību nekā teiksim, jūs ar 1 vai 2 bērniem ģimenē. Un līdz ar to tas pabalsts uz to vispārējo fonu uz to gadu ir nu, diezgan smieklīgs. Ja? Nu, es teiksim, personīgi uzskatu, ka nu, daudz bērnu ģimenēm vajadzētu būt lielākam atbalstam un ir starpība tomēr vai ir 3 bērni vai 6. Kaut Inga ir pateicīga par gaidāmo elektrības dāvanu karti, viņas prāt šis solis ir drīzāk simbolisks. Māmiņa uzskata, ka šim atbalsta mehānismam bija jābūt citādam. Ģimenēm, kurās aug vairāk bērnu, jāparedz arī lielāks atbalsts. Kārlis Roķis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.